Thank you.
Šodien mēs rītīgi citādāk esam izveidojuši savu sadziedāšanos ar jums, jo manās rokās nonāca Aidara Laimiņa, maz zināma latviešu rakstnieka un literāta, grāmatiņas laiķa pulka. Šī grāmatiņa, kāpēc viņa ir ievērojama? No šo grāmatiņu tā ir luga par strēlnieku dzīvi, kas ko sarakstījis Aidars Laimiņš un ieguva godalga Aidars Augusts Laimiņš ieguva godalgo tieši lugu konkursā, ko rīkoja veco latviešu strēlnieku biedrība 1924. Gadā. Šī luga tika izrādīta arī Nacionālajā teātrī kāds vairākus gadus. Kā raksta godi cilvēki, tā varbūt nav ārkārtīgi augstu mākslinieces lūgu. Bet tā kā autors pats bija strēlnieks, bija stara korespondents, tad šī lūga ir ļoti sirsnīga un izjusta. Uzrakstīta un aprakstīta strēlnieku dzīves ainas. To pats viņš ir izbaudījis no tās vides, kurā ir uzturējies. Līdz ar to tā ir ārkārtīgi tāda būtiska mums likās, ka mums gribējās un tikāši nolasīt dažus fragmentus no šīs lugas un dziedāt savas dziesmas, kas ir pievienotas grāmatas beigās, ko ir dziedājis, acīm redzot pats Augusts Laimiņš, būtams strēlnieku dienējot šajā dienā, piedzīvojot šīs kaujas. Un līdz ar to tā ir vārdi zināmas dziesmas, bet vārdi ir muķinīgi mainīti, jo kā jau jūs zināt, ir katrai šai dziesmai dažādas versijas. Dažādi variāti, katrā vietā viņa dziedāja savādā. Līdz ar to, lai mēs arī vienotos pa kopējiem tekstiem, mēs paķinīti ieskatīsimies vārdos, un arī jūs varēsiet mums ar mugurām ieskatīties vārdos. Lūtas, ne, daļa sākums. Beigļa nometne mežā pie Jūgos ezera. Grūti noskatīties citu vērās, vēl grūtāki savas nest. Tagad visi Latvijas ceļi, visi meži un lauki pilni bēdu un posta. Cik gara bēdu rīda atkal puļojas pa ceļu, cik smagi un noguruši ir gustas, cik viņi. Un vai mēs paši atgriezīsimies? Katrs solis vērtos tālāk to no dzimtenes uz nezināmas svešumu un tumsu. Lūk, ceļā satiekas krievu karapulks, ar bērnu pulku. Savējie aiziet, svešie apmāk. Ko mēs nogrēkojušies? Bet mūsu zemi un tautu sit tikpat vācieši kā krievi. Tāpat kā 1905. un 6. gadā toreiz krievu un kazāku soda ekspedīcijas baronu un viņu algoto diendaru vadītas postīja un dedzināja mūsu pajumtas, pašas brīvības cīnītājus kā suļus, kas ceļmalām apšāva. Vai paši šie sodītāji tagad neiet par Latviju? Darbu vīri taisnīgi viņa vējumātas rociņā. Vajadzētu iet uz Rīgas sludzētis. Jo tepat labāk mūsu pakanam. Suns smilkst, kad mēs raudam. Ja Rīgā raudāsi, krievu varas vīri tevi izmetīs pa durvīm. Tie tur pat labi. Kā šie, kas mežā vēļus aplauka. Labāk padziedāsim savu bēļu dziesmu, to pašu dzīveni, kas ir. Man nav ne dzēļas, ne mājas, ne mīļas sirds, kas mīlē nav. Norīta ceļu ar sauļu kājas, ir zin, kur rokas pienās man. Norīta ceļu un tā es mīlu,
sapulcēšanās vieta Rīgā, Elizabetes ielā, bijušā teātra Olimpijas sētā. Te nāk un iet no Rīgas strēlnieki, tāpat viņi pavadītāji, sētās un valodas, smiekli, dziesmas, brīži un vijuvalu. Klusu, valsts domnieks deputāts Goldmanis runās. Tautas karējumi jūs dodaties cīņā par savu valsti un dzimteni, ziediem pušķoti un dziesmām cildināti, bet paši jūs esat vērtīgākais zieds pie savas tautas krūtiņa. Tāds prieks, tāds lepnums būt latvietim, uz kuru noraugās tautu tautas un valstu valstis. Ejiet droši cīņā, lai glābtu savu dārgo dzimteni. No jums tautas karējumi atkaras tautas laime un zelšana. Visa tauta paceļ rokas un lūdz svētīt par jums. Jūs ejiet atnest jaunu laiku, sega ir kritusi. Latviešu tauta ir parādījusies diža, balta un skaidra. Lai mūžam latviešu palikt savā tēvu zemē, par jums stāv jūs tēvi un mātis, kas droši tic jūsu varoņu garam un darbam un cīņai. Lai dzīvo viņi, kas dod jūs svētību līdzi uz karvalda. Unā! Kļūdūjīnas kaisā skrēja, labas skrēja dūdodams. Aijā, aijājā, labas skrēja dūdodams. Divu balīņi karājā, jālābījā. Galvām spēlēt nodevējiem Riču Raču.
tranšejas Zeloņgrādis, Lielgabala grāvieni, debesis kā kakla dibens, būs putenis. Putenis mums draugs, tad tādām fricīm var pielīdz degungalā, neieraudzīgs. Te, brālī, turi acis vaļā un pirks pie šautenes sprūda. Kādam šī būs pirmā kaujiet? Un bail? Nē, nav bail. Turies tik veciem līdzi, tad tu pēc pirmām stundām būsi vecs strēlnieks. Braucot šur, domājām, ka pirmās pozīcijās visu laiku jāguņu nedrīkst ne pīkstēt, bet dzied un sarunājas. Šovakar komandieris lika uzraut pa krietmei dziesmai. Komandieris zina, ko viņš dara. Droši vien arī dziedāšanu pieredzējis friču mierināšanai. Friči šaudi, tā viņi sev grib mierināt pirms gulēt iešanas. Lai šaudi, nevajag atbildēt. Vai tas nav viens dīvains jūs, dīvains jūs, dīvains jūs, jaunam tēvam izsis tos, jā. Pabērzu birzi ejo, tā birzi ejo, tā iet pati, tā sejo, bez rādā birzi mirzi tev. Pretī nāca skuķītēs, skuķītēs, skuķītē, jauka tā kā puķītē, puķītē, jā. Ar galpīs sārtiem baigiem, ar sārtiem baigiem, ar sārtiem baigiem. Un debes zilām acīm, ar zilām acīm atstīņām. Šis nu sāšai pieglausties, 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 un pie grūtīm piespiesties, piespiesties, jā. Kad vairs nav ar godu, kad nav ar godu, kad nav ar godu, šis mērēšim pa godu, kad zemē nodējas, nodējas. Anniņa, pie mums viesojas mūsu visu mīlamā neaizmirstamā sirds saimniece Anniņa. Viņa ir viena no tām dušīgām Latvijas zeltenēm, kur pat šeit ieradusies, lai dalītos mūsu vienotos priekos un bēdās. Lai nokļūtu pie mums, viņa ne tikai sirdī, bet arī ārīgā, tērpā palikus par strēlnieku. Dabūjus papīras un pateicoties mūsu komendanta Lekša jaukā izpalīdzībai, laimīgi nokļūst pie mums šīs drūmajās purva pozīcijās. Ja kāda madāmiņa par viņas sirstību un draudzību mums nosodoši sarauc savus mecerīti, lai šķaudās vesela, tu esi un paliec mūsu pozīciju, puiku, jaukā baltā meitene. Vai tam, kas tev gribētu to pirks piedur, viņa nesus mums daļu no tās jaunības dzīves, no kuras tīrei kuros esam šķirti, un ne tikai to. Mēs jau visu dienu esam pīpojuši Anniņas papirosus. Viņa ciemaizē atvedus arī šo milzīgo dūndesu, šos klīnģerus un arī šo jauko brīnišķīgo piparkūku sirdi. Šī sirds atgādina, ka pašas Anniņas sirds pilna dzimtenes un strēlnieku mīlestības piederējums pieder un piederēs mums visiem. Lai bijuši esam, lai būsim pie misas, nāvus salā, ekavā, smārdes purvā, slokā, drūmējos tīrei kurvos, lai paši Anniņas ķeberos. Šī sirds ir tik burvīga, ka ne mūsu draugu Zemgales pulka izlūk komandas mākslinieks Smiltenieka Žanis nekā cits, nekad to nespējas pietiekoši uzgaismot. Tādēļ šo brīdi, kā mūsu pulku pateicību esam sarīkojuši tev, Anniņa. Tu šokar šķirsies no tīrei kurva, bet ticam nešķirsies no mums. Uz to draugi un radiņi par godu tevi Anniņai, lai atskan mūsu simfoniskā zemnīcas orķestra pavadībā slavas dziesma Anniņai. Thank you.
ir putenis, ārā ir tumša nakts, un neviens nezin, aiz kura koka, aiz kura pauguru viņam uzgūna nāve. Neviens nezin, kur kuru cini viņš lacinās savām asinīm. Bet ko mums spēj darīt nāve? Mēs ejam par tīreļu purvu, ejam uz Kurzemi. Kurzeme, tur ir ziemas nakts klusumā maza baznīciņa. Visapkārt tumsa, bet viņas iekšēnē svētku vakarā gaišs. Eglīte, sveces, svētums. Tā mēs iesim pāri purvam. Visapkārt tumsa, visapkārt nāve. Bet te iekšā mūsu krūtīs gaišs un svēts. Kur palika dziesma? Ar viņu sauli stāriem zelcārtiem, ar dziesmām kā brīdzības stūls, cauri pilsētas vecajiem vārtiem, ienāk latviešu strēlnieku būs. Cauri pilsētas vecajiem vārtiem, ienāk latviešu strēlnieku būs. Paldies!